Tagad gribēties ne tik daudz, ka ļoti daudz zildes aizgāja kara laikā postā. Tā grāfiena manai mammai bija it kā svāķa, gribēja savam pārvaldniekam muižas ieškapēt man. Vēd uz gan baznīskungu svātoties, baznīskungs prasīs, nu kāpēc tu negribi pie tā pārvaldnieka iziet. Un tad viņš teicis, ka mamma saka, es viņam teicu, ja man nebūs jāguļ ar viņu vienā gultā, es varētu iziet. Tad Ebres zina, ka milzīgi laikam tehnika bijusi un uzlaustas bija. Un cik viņas bija izlaustītas, nezinu, bet divi mūsu vīrieši bija ielīdusi skatīties. Tad teica, ka ir. Tur nekā nav, ne? Nē, nu bija šī dindiņa un zārki un viss, bet nu nekā. Nu palikies smieks vienīgās, jāsaka, rada gabalus. Tas pats vārds, ja man svarcais pats profesora tāds, un es viņš piedalīšu tikai katrišķi. 20 gadu vecumā, tad es reiķinu līdz 98. Un zinis, kad bet jūs to gadu, kas varēja. Jā, Tiešām būs. Tā būs.